Nu, ļoti pārliecinoši ir izteicies arī tad vienotības valdes priekšsēdētājs Ārvils Ašerādins, bet es gribēju vaicāt arī vēl vienu, kas gan šeit neizskanē, bet Ašerādiņa kungs ir izteicies arī, ka nu, šis ir pēdējais brīdis saņemties, pāriet šīm te ķildām pāri un izveidot tiešām nodefinēt vīziju. Nu, man jautājums, vai jūs līdz galam esat sapratuši šo vīziju, vai tomēr ir skaidrs, ka tagad ir stabilitāte, visi tie, kas taisīja varbūt kaut kādu nelielu vēturu iekšējā tādā mikroklimatā, ir aizgājuši projām. Un šī stabilitāte jau ir pirmais solis, lai nu, teiksim, tā vīzija izveidotos? Es saprotu, ka Ārvila Ašerādiņa kungs uzskata, ka šobrīd ir izveidosies stabilitāte un kaut ko līdzīgu mums ir pauduši arī vairāki jaunie valdes locekļi. Vienlaikus es to neredzu. Es neredzu šobrīd, ka Ašerādiņa kungs, teiksim tā, šie izteikumi, manuprāt, iet nedaudz pretrunā ar realitāti. Saistībā konkrēti nokrit šobrīd vienotībai nav tas atbalsts un šajā brīdī, kad atbalsts nav un kad tiek paēdz, ka nekas nemainīsies, pateikt, ka situācija ir stabila, vienotība ir ievēlama, es šaubos, ka vēlētāji to novērtēs. Manuprāt, vēlētāji redzēs, ka tas neiet īsti kontekstā ar realitātes, iet viņai nedaudz pretrunā. Te jau jājautā droši vien kontekstā arī vispār koalīcijas partijām un vispār visām partijām. Šobrīd šāda situācija droši vien ir diezgan izdevīga, ka vienotībā ir tik ļoti, nu, vismaz iepriekš bija diezgan nestabila situācija. Nu, un šajā gadījumā patiesībā arī Vilnis Jirsis pats izteicās, ka vienotība ir vienīgais traucēklis tādas valdības izveidošanai pēc Saeimas vēlēšanām, kurā Zaļo un Zemnieku savienībai un Saskaņai būtu vairākums, un kas nozīmē došanos virzienā Krievijas, nu, tātad Krievijas ietekmes zonā. Kā jūs redzat, ja šajā gadījumā vienotībai neizdosies noturēties nu, virs 5% un iespējams pat vairāk tā, lai viņi paliktu koalīcijā, vai ir iespējams šāds variants, ka Saskaņa un ZZS varētu veidot nākamo koalīciju? Ja Krievija realizēs tādu politiku, kā Krievijas transporta ministrs to nodemonstrēja tiekoties ar Augļukungu un nemēģinās radīt tādu militāru spiedienu apus Baltijas valstu robežām, ar Zapadu nekā citādi. Tas ir, ja Krievija, tā teikt, realizēs izteikti draudzīgu politiku attiecībā pret Latviju, lai noņemtu to tēmu, ko sauc par šķelšanos starp latviešiem un krieviem, kā to pastāvīgi atgādina Kaktiņa kungs no SKDS. Tādā gadījumā, un saglabājoties ļoti zemiem rādītājiem, kā liecina jūlija aptaujas svaigāku nav, reģiona apvienībai, jaunai konservatīvai partijai un vienotībai un arī nacionālajai apvienībai tikai 5,8% tajā jūlijā bija, tad protams, ka ZZS pie nosacījuma, ka tie nebūs 13,8% kā jūlijā, bet 15 vai 17%, tad tādā gadījumā, tā teikt, draudzības vārdā un labu kaimiņu attiecību vārdā un lai neturpinātos cīņas starp latviešiem un krieviem, kā saka Kaktiņa kungs, tad varētu tikt mēģināts izveidot bez tankiem, kā teica Zatler kungs, valdību ar Saskaņu. Nu, šī būtu tāda bilda.